Re, viss ēters ir te! Un pēc viesošanās Rīgā Valdis Dombrovskis devās uz Ukrainu. Tur viņš tikās ar Ukrainas prezidentu Volodimiru Zelenski un premjerministru Denisu Šmihaļu. Jebkādai Krievijas agresijai pret Ukrainu būs smagas ekonomiskas un politiskas sekas, tā Kijevā sacīja Dombrovskis. Sarunās apspriests Eiropas Savienības atbalsts Ukrainai, arī finansiāls atbalsts. Un ņemot vērā saspringto drošības situāciju, Brisele paziņojas par jaunu ārkārtas palīdzību. No Kijeva ziņo Gīns Amoliņš. Par to, ka atmosfēra Ukrainā saglabājas saspringta, liecina kaut vai iekšlietu ministrijas šodienas paziņojums, ka aizturēta cilvēku grupa, kas plānojas sarīkot nemierus vairākās pilsētās Ukrainā, lai destabilizētu situāciju. Uz šo un citu draudu fona Kijevā turpina ierasties ārvalstu amatpersonas, lai pauftu solidaritāti ar Ukrainu, un šodien šeit ieradās ar Eiropas komisijas priekšsēdētājs izpildu vicevietnieks Valdis Dombrovskis, lai tiktos gan ar Ukrainas prezidentu, gan arī šeit ministru kabinetā ar premjerministru. Apspriestas tiek vairākas lietas. Pirmkārt, šī ir solidaritātes vizīte uz Krievijas invāzijas draudu fona. Eiropas komisija ir rosinājusi jaunu finanšu atbalstu paketu vairāk nekā miljārdu eiro vērtībā, tieši lai palīdzētu sekt papildus izdevumus, kas radušies konflikta dēļ, tāpat tiek apspriestas arī reformu gaita Ukrainā. Jā, tātad šo pēcpusdienu man bija tikšanās gan ar Ukrainas prezidentu Zelensku, gan ar Ukrainas premjeru Šmihalu kungu, kur mēs pārunājām to Eiropas Savienības atbalstu, ko Eiropas Savienība pašreiz sniedz Ukrainai, tai skaitā papildus makrofinansiālās palīdzības programma 1,2 miljārdu eiro apmērā. Pārunājām, protams, arī sankciju paketi, ko Eiropas Savienība kopā ar pārējiem rietumu partneriem gatavo pret Krieviju gadījumā, ja sakos kādas tālākas agresīvas darbības no Krievijas puses. Tātad, faktiski no vienas puses pārunāt atbalstu, ko mēs varam sniegt Ukrainai, no otras puses pārunāt tos pasākumus, kas var atturēt Krieviju no tālākas agresijas. It īpaši ASV brīdinājušas, ka Krievijas iebrukums Ukrainā var notikt kuru katru brīdi, taču Ukrainas prezidents Vladimirs Zelenskis aicinājis rietumvalsts pārāk nesēt pārāk lielu paniku, norādot, ka tas kaitē arī valsts ekonomikai. Cik ir šovakar šeit ierodoties Kijevā sanācis parunāties ar pāris cilvēkiem, šiet daļai noskaņojums, kas šeit valdi, ir jau, kas būs, tas būs. Ja kara nebūs, tad labi, taču, ja tas būs, tad Ukraiņi ir gatavi cīnīties. Gīns Amoliņš, Ivo Ržepickis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija, Ukrainā.